Rīgas starptautiskā kinofestivāla ietvaros notika dokumentālo filmu Ardok Fest skates. Pirms dažiem gadiem šis festivāls pārvācās no Krievijas uz Rīgu. Par festivāla kulmināciju kļuva Vitālija Manska filmas Putina liecinieki pirmizrāde. Filma tapa sadarbībā arī ar Latviju. Tā ir hronika, dokumentālie kadri, kurus Vitālijs Manskis uzņēma 1999. Un 2000. Gadā, filmējot Putina pirms vēlēšanu kampaņu un vēlēšanas Krievijā. Hronika un vēsture ir viens no bīstamākiem un svarīgākiem priekšmetiem, bet vēsture ir ļoti nozīmīga sabiedrībai. Tieši vēsture palīdz mums mācīties no mūsu pagātnes, jo īpaši, ja mēs runājam par neseno pagātni. Filma ir par notikumiem, kas norisinājās pirms 18 gadiem, kad mēs pieļāvām kļūdas. Sekas piedzīvosim mēs un mūsu bērni un mazbērni. Šī ir hronika par neseno pagātni, bet skatoties Manska filmu liekas, ka notikumi bijuši nevis pirms 20, bet pirms 50 gadiem. Tā ir ļoti interesanta filma, pietiekoši spēcīga par Putinu. Un, protams, es domāju, es vēl vairāk gribētu izjust to vainas apziņu Vitālija Manska. Tomēr šie cilvēki šo Putinu izveidoja. Viņi ļoti, un protams, ka viņi visi ir vīlušies un tam līdzīgi, bet, man liekas, tā atslēgas frāze ir, ka tu nevar nedemokrātiskām metodēm mēģināt ietekmēt demokrātiju, jo viņi faktiski iznīcina. Biļetes uz pirmizrādi Rīgā tika izpirktas divas nedēļas iepriekš. Novembrī filma tiks rādīta kinoteātros arī citās Latvijas pilsētās. Marija Ivanova, Aleksejs Ivanovs, Daudz.com TV.